Līdz karaļa Čārlza trešā kronēšanai mazāk nekā divas nedēļas, karalis tronī kāpa pēc savas mātes karalienes Elizabetes otrās nāves pagājušā gada septembrī, tādējādi kļūdams ar vecāko jauno monarhu Lielbritānijas vēsturē. 6. maijā plānotā ceremonija solās būt grandioze, kaut arī pieticīgāka nekā tā, kāda savulaik bija karaļa mātē 1953. Gadā. Ar karaliskām tradīcijām caurstrāvotā Vestminsteras abatija jau tiek posta vēsturiskajam mirklim. Tieši tur tiks kronēts karalis Čārlzs III un karaliene konsorte Kamilla. Ielūgumi nosūtīti aptuveni 2000 viesu. Karalis no Bekingemas pils uz Vestminsteras abatiju dosies ar īpašu karieti, bet atpakaļ ceļa oficiālajai procesijai jeb gājienam piemeklēta cita grezna kariete. Šī karieta būs centrālais elements daudz lielākam un garākam gājienam kronēšanas dienā no Vestminsteras abatijas parka uz Bekingemas pili. Karieta ir milzīga, to var pateikt pēc tā, kā es stāvu tai blakus. Tā ir gandrīz 4 metrus augsta un 7 metrus gara, tas var 4 tonnas. Šī iemesla dēļ to var izmantot tikai iešanas tempā, kas patiešām piešķirs karaļa procesijai majestātiskumu. Par godu karaļa krunēšanai pat izbrūvēts īpašs alus, tā nosaukums karaļa atgriešanās. To gatavo Vindzoras un Ītonas alus darītava, kas atrodas vien rokas stiepiena attālumā no Vindzoras pils. Darītava brūvēšanas procesā izmanto miežus, kas audzēti Vindzoras karaliskajā fermā. Par godu krunēšanai brūvējums tiks nosūtīts arī pašam karalim Čārlzam III, kura portrets redzams uz iepakojuma etiķetes. Domāju, ka alus ir lielisks veids, kā izrādīt cieņu jaunajam karalim. Cilvēki vēlas svinēt šo notikumu. Otrakārt, tā ir patiešām tradicionāla nozare, viens no mūsu lepnumiem šeit. Karali Čārlzu III godinās arī ar īpašām jubilejas monētām. Karaliskā naudas kaltu pieredzējusi katru monarhu kopš Alfrēda Lielā. Šī reize neatšķirs. Vienīgi ir pagājis ļoti, ļoti ilgs laiks, kopš esam redzējuši monarha maiņu. Lielākie daļai cilvēku, patiesībā visiem šeit strādājošajiem, šī būs pirmā reize, kad viņi kals monētas kādam, kas nav karaliene Elizabete II. Ceremoniju apmeklēs arī augstas amatpersonas, arī Lielbritānijas premjerministrs Rishi Sunaks un vairāki valsts ministri. Tāpat ierašanos apstiprinājis Francijas prezidents Emmanuels Macrons un Polijas prezidents Andžejs Duda. ASV prezidents Joe Bidens sevi pārstāvēt uzticējis sievai, ASV pirmajai lēdijai Džilai Baidenai.